Ritas Gabrusānes Bogdanovas ģimenē veterinārā ārsta profesija mantota no paudzes paudzē, un tā jau 8 gadus viņa rūpējas par Rēzeknes pilsētas un tās blakus novadu iedzīvotāju mājdzīvnieku gan arī mājlopu veselību. Pašai savus veterinārais centrs Andrivet Rēzeknē izveidots pirms 4 gadiem. Reģiona lielākajās pilsētās vetārs tur krietni vairākā laukos, tāpēc Rita papildus veic arī izbraukumu darbu. Mūsu samērā daudz ir uz pilsētas ņemot. Mēs esam 5 vītos. Jau uz lauku teritoriju, tie atkal trūkst tos vetvarstus. Braucam arī aiz laukiem, ir dažādi pagosti, kas tieši ar mums jau noslēguši līgumi ir, vai arī, kas nepieciešams gadījumam, par kādā ekstra jautājumā vajag, tad izvona, ja mēs braucam, darom. Rita atzīst, ka darbs ar dzīvniekiem pilsētās un laukos atšķiras. Pilsētā aktuālākas ir konsultācijas un dzīvnieku terapija, laukos vakcinācija un kirurģiska veida iejaukšanās. Tomēr ziemai iestājoties nemainīgi kā vienu uz tā otru skar līdzīgas problēmas. Ikdīniši, kas jā, piemēram, vai tik tie paši naiešana atsateikšanos no pārtikas, jā, vai no invāziju problēmas parazītu, jā, ka netiek laicīgi ievērots, tas tā lielāko problēma, bet tā palīdz divam naslimoja poroki, naslimoja. Pilsētu iedzīvotāji biežāk izmanto arī dzīvnieku viesnīcas pakalpojumu. Kopumā Ritas uzņēmumā vienlaikus iespējams uzņemt 2 suņus un 2 kaķus, un tā ir vienīgā dzīvnieku viesnīca Rēzeknē. Šobrīd notiek arī suņu čipēšana, jo to jau nākamgad paredzēts ieviest kā obligātu. Veterinārā centra apmeklētāji atzīst, ka pilsētā rindas neveidojas un vetārstu skaits ir pietiekams. Viss kārtībā vienmēr atnāk, pat ja nav pieraksta, arī var atnākt un uzreiz pieņem. Kāds bija tas aktuālais jautājums? Vajadzēja čipot. Viena mums jau bija, otram nē, nu tā kā mums vajag līdz 1. Janvārim, nolēmām, ka jānāk jau jāreģistrē jau arī. Papildus tam, ka nepieciešams piesaistīt lielāku vetārstu skaitu tieši laukiem, svarīgs ir arī valsts finansiālais atbalsts uzsver Rita. Jo mēs tikai poši uz ieguldam un daram. Būtu labi, ka kaut kā cilvēku medicinā būtu arī vetvarstus atbalstāt, bet diemžēl tas nav notiekumos iekļauts. Varbūt kaut kad nokūtņā. Nākotnē vetārsta no Rēzeknes tomēr raugās optimistiski un cer, ka turpmāk jaunie vetārsti pēc studijām savu profesionālo darbību uzsāks ne tikai lielpilsētās, bet atgriezīsies arī lauku reģionos. Bet dzīvnieku saimniekiem viņi atgādina, mēs esam atbildīgi par tiem, kurus pieradinām.